Labrīt, Latvija! Kā jau solīja pēc preses apskata, mēs vairāk aprunāsimies tūlīt par cipariem un skaitļiem, par priekšvēlēšanu nostāju, tā skaitā arī par deputātu kandidātiem, runāsim arī par ekonomiku daudz, kas skar mūs un jūs. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes loceklis Jānis Endriņš studijā. Labrīt! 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 Jūs aktīvi piedalāties šajā laikā, runājot ar visiem tiem, kas iespējams jau būs Saeimas krēslā pēc vairāk nekā mēneša, vismaz oficiāli tiks atzīts. Jūs veidojat diskusijas, un sešas jums, cik es saprotu, ir par divas jau ir notikušas. Varbūt pastāstiet par tām, kas ir pirmajās divās, kādas tēmas tika aizskarts, un gal galā, ko tad deputātu kandidāti domā par to, un vai jūs arī jūtat no viņiem kādas konstruktīvas atbildes un ierosinājumus? Jā, nu, pirmā diskusija bija par finanšu sistēmu, tātad kādā veidā budžeta konsolidēt, kādā veidā politiķi redz nodokļu politikas sistēmas izmaiņas, un otrā dienā bija diskusija par eksporta spēju, tātad kādā veidā eksportēt un tam līdzīgi. Nu, tās sajūtas pēc pirmajām dienām faktiski ir tādas, ka nu, jāsaka, liela daļa varbūt pat nebija gatava tikai tādai konkrētai sarunai, kādu mēs vēlējāmies, jo bija tā, ka bija politiska organizācija aicināta pārstāvi, kas ir, nu, pēc viņu uzskata tie asākie šajā jomā, ja. Mēs faktiski par to laiku bijām izdarījuši mājas darbu un izpētījuši politiska organizācija programmas, salīdzinājuši viņas, un tas jautājums bija, mēģināt saprast viņus tā kā sīkāk un detalizētāk, jo, nu, ziniet, politiķiem bieži vien ir tā, ka viņi saka, mēs veicināsim, mēs attīstīsim, mēs tur to un jo vairāk svešvārdu, jo labāk. Tieši tā, bet mēs mēģinājām, nu, tā kā saprast mazliet dziļāk to visu, un ja veicinās, tad kādā veidā, ja attīstīs, tad kādā veidā, jo, nu, pārējais ir tikai tāda sarunāšanās un tāda pļāpāšana, un, nu, jāsaka, viegli viņiem negāja. Vai šie te deputātu kandidāti viņi vispār zināja par to, ko viņu partijas ir uzrakstījuši priekšvēlēšanu šajā programmā? Ziniet, bija dažādi. Bija tā, ka viens otrs nāk un runā, un tad pēc tam vadītājs Domburkungs vaicā, bet nu, tā ir tā kā partijas pozīcija. Viņi saka, nu ne, tomēr personīgā, jā, tā kā tur tiešām, jā, nu mēs it kā tiešām vēlētos, ja cilvēkus nākušajiem diskusijām patiešām zina savas partijas programmas un par tām arī runā, nu bija dažādas situācijas. Tur, vai šajās diskusijās radās arī kādi garšīgi un saldi augļi, proti, kurus mēs varam izmantot nākotnē un kurus noteikti ielikt bagāžā nākamajai Saeimai? Teiksim tā, nu šīs diskusijas nav domātas, nu tādu tā kā prāta vētru, kurā ģenerējās jaunas idejas, tur faktiski vairāk ir runa par to, kā, nu, kā partijas redz, teiksim, vienu vai otru jautājumu attīstību, un tas, kāpēc faktiski šīs diskusijas ir, lai visi saprot līdz pietiekamam konkretizācijas līmenim, kāda tad ir piedāvājumi. Ja, nu, par piemēru, ir piedāvājums noteikti nodokli luksus precēm. Ideja šķiet varbūt laba, bet tas jautājums ir, kā to realizēt. Un tad, kad tikko sākās mūsu eksperti jautājumi, pirmkārt paskatiet, kas ir luksus prece, kāds būs nodoklis, kā viņi administrēs, tur sākās problēma. Ja? Un, nu, mums ir jātiek tālāk. Ja? Mm-hmm. Bet kaut kāda skaidrība rodas, teiksim? Nu, ja mēs apstājāmies pie tā paša teikuma, vajag aplikt nodokli luksus preces, punkts, bet tad tālāk rodas kaut kādas idejas, kādam ir skaidrība par to, kā to darīt? Kā par kuru jautājumu? Par daļu no jautājumiem ir, par daļu nav. Ja? Un, nu, teiksim, viena no tām būtiskākajām lietām, ja mēs runājam par finanšu jautājumiem, tad tas, kas interesē uzņēmējus, ja, nu, mēs vienmēr Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameru esam mēģinājuši aicināt, nu, kādā veidā tad konsolidēs budžetu, jo, kā mēs zinām, nu, pēc vakardienas arī cipariem, kas ir izskanējuši, budžets būs nākamgad jākonsolidē vēl par 350 līdz 395 miljoniem, jā, tad summa ievērojama. Un, nu, vai cels nodokļus, vai necels, kādā veidā, un mēs līdz galam faktiski tādas pilnīgas atbildes īstenībā pat ne no viena neesam sadzirdējuši, nu, kā tad tas izskatīsies. Es saprotu, ka, protams, priekšvēlēšanu laikā, nu, teikt, ka mēs griezīsim to un šo, nu, tas ir atkal ļoti riskanti partijām, varbūt tāpēc arī, varbūt plāns ir, viņi vienkārši nesaka, jā. Nu, jā. Līdz vēlēšanām vēl trīs nedēļas. Tiešām. Bet kopumā ņemot, jūs kā cilvēki, kas vadat šo te diskusiju un arī visa kamera kopumā, jūs skatāties uz to cerīgi, kas šobrīd notiek? Visi tie vīri un dāmas, kas nāk, kas grib kandidēt uz Saeimu, tas ir cerīgāk nekā šobrīd?
Jeb šobrīd to ņemot vērā, ka tas ir priekšvēlēšana laiks, ka šobrīd pateikt kaut ko ir pietiekami grūti, jo visi tie aizberga neredzamās vai redzamās daļas uzpeldēs pēc tam. Redziet, mēs mēģinām veicināt to demokrātijas procesu tādā veidā, ka pirmkārt mēs, nu vispār uz vēlēšanām, ka cilvēki iet, viņi balso nevis par cilvēkiem, bet par idejām, par principiem. Un mēs sākam ar to, ka mēs vienkārši prasām, kā tad, ko jūs darīsiet, ja jūs ievēlēs. Un, nu, jāsaka godīgi, ka nu, tā mana sajūta vismaz ir tāda, ka es vēlētos redzēt lielāku skaidrību, lielāku pārliecību par tām idejām, kas ir. Vēl viena lieta, mēs to visu, protams, arī dokumentējam, tas tiek viss filmēts, un tā ir kā tāda pagātnes liecība, un mēs speciāli to daram, arī vienmēr piekodinam, ka viss tiek uzņemts, un, protams, un mēs, atgādināsim. Un, ziniet, bieži vien cilvēki arī, viņš tā kā sāk jau runāt, mēs sakām, bet tas tiek filmēts, jūs esat gatavi, ka tas tā būs. Nu, un tad jau ir tā mazliet piezemētāk tā saruna. Vispār interesanti tiešām paskatīties, un šodien arī turpinās cikls. 80 miljonu lati ir tā summa, no kura tad ir uzdota atrast ministriju iekšienēs. Protams, visas ministrijas, izņemot, manuprāt, ekonomikas ministriju, kur varbūt izvērts plašāk savu atbildi, bet pārējās teica, nu, ka tas vispār ir nozars iznīcināšana, neprāts un vēl dažādi epiteti tika veltīti. Jūs nostāja arī, ka tomēr tos 80 miljonus tur var atrast? Esmu pārliecināts, ka var atrast ne tikai 80 miljonus, var atrast arī vairāk, un ja tas funkcija izvērtēšanas darbs, kas ir bijis, viņš ir rezultējies turpat pie 80 miljoniem. Skaidrs, tas ir daudz, tā ir piektā daļa no tā budžeta, ko mums šobrīd vajag konsolidēt. Nu, tieši tā. Faktiski ir jāsaprot arī viena lieta, ka tā konsolidācijas summa, viņa ir pietiekami liela un nav kaut kāds viens instruments, ar kuru tagad pieņems likumu vai izdarīs vienu vai otru darbību vai nolikvidēs pat, nezinu, tur kādu ministriju, uzreiz viss atrisinās. Tā tas nebūs, tā summa faktiski ir jālipina kopā no vairākām lietām. Pirmkārt, ir jāstrādā. Tad izdevumu samazināšanas virzienā, un šeit mēs runājam par funkciju, teiksim, revīziju, un mūsu pārliecība tiešām, ka pirmkārt ir jārevidē tās funkcijas, un jāizskata funkcijas, jāsaprot, kuras funkcijas vienkārši ir liekas, kuras nav liekas, bet kuras krīzes laikā varbūt var nedarīt vai darīt ar mazāku intensitāti. Ja? Tad atlikušās funkcijas faktiski ir jāskatās, vai viņas gadījumā nevar deleģēt privātam sektoram, bieži vien privātais sektors, teiksim, šīs te funkcijas var veikt efektīvāk, un visu beidzot tās funkcijas, kuras valsts veic, ir atkal daudz iespējas šīs funkcijas veikt efektīvāk, un te jau mēs runājam par tās atzīmēm struktūrālajām reformām, kādā veidā modernizēt, kādā veidā apvienot. Un